Vēl līdz svētdienai turpinās Rīgas akapela festivāls, kas ļauj iepazīt dažādu vokālo mūziku no Latvijas un ārvalstīm ansambļus, korus un individuālus izpildītājus. Lai arī festivāls sācies vakar, vēl nedēļas nogalē paredzēti vairāki spilgti koncerti, par ko vairāk arī taujāsim festivāla galvenajam organizatoram Guntim Cimiņam. Labrīt! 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 Sakiet, kas tad jau aizvadītajās dienās ir noticis? Cik piesātināts tās ir bijušas, ja mēs paskatāmies uz festivāla ieskrējienu jau? Mums bija trešdienas fantastisks koncerts ar Lielbritānijas grupu Watch and Sake, ko mēs visi pašlaik uzskatām kā vadošo vokālo vienību pasaulē. Un koncerts bija tiešām izcils. Labi, bet ja skatāmies uz priekšu, tad tīri no skaita viedokļu. Cik vēl ir atlikušas iespējas Rīgas akapela festivālā pabūt? Cik koncerti būs vēl? Mums ir vēl četri, bet divi jau ir tā kā izpārdoti, un, bet var mēnēt, protams, tikt vienmēr iekšā. Vienoties, jā. Nē, tikšana iekšā, tas tās pats par sevi varētu būt atsevišķi izaicinājums, bet raksturojot nedaudz arī mākslinieku pusi. Nu, kas ir, mēs runājam iepriekš, ka pieteikumā gan kori, gan ansambļi, individuāli izpildītāji, uz ko tad liekam akcentus no rīt par rīt? Pirmkārt, šogad varbūt tāds zīmīgais ir, ka mēs esam izvēlušies akustiskas koncerta zāles bez kādiem mikrofoniem un tā tālāk. Un tad šovakar mums notiek jautrs pasākums barbershop nakts mazajā ģildē 18:00. Ko tas nozīmē? Tur dzīves bārdas cilvēkiem, nevis mūziku ļaus klausīties? Jā, tas žandrs ir radies Amerikā tieši frizētavās, bārdershop darbnīcās. Un šajā stilā ir sagatavot visi priekšnesumi. Būs ļoti daudz kori, gan ansambļi, un to visu mēģinās novadīt Valters Krauze. Labi, un tad īsumā vēl par rītdienu un par rītdienu runājumu, es saprotu, ka tur arī mums ir priekšā gan gentleman singers, gan arī koris kamēr, vai ne? Lielais notikums. Jā, nu koris kamēr, diemžēl, ir izpārdots tas koncerts, bet... Nu, par to jau nav stāsts, Cimiņkungs, mēs vairāk mēģinām par mākslas puses saprast, ja? Bet paldies par sarunu, jebkurā gadījumā festivāls, tātad Rīgas akapela festivāls, tiešām ievibrēs arī turpmākās dienas līdz pat 21. oktobrim un iespēja kaut ko interesantu sev arī rast, teiksim, šajā barbershop night pasākumā, kas būs arī šodien, nedaudz paskatāmies. Fonā nedaudz arī varējām paklausīties un paskatīties, par ko šajā festivālā īsti ir runa un garša. Of silence.